Mani sauc Brunā, man ir 8 gadi, un es šai nometnē iemācījos mest grozā. Īstenojot vienu no saviem sapņiem, pērni Igors Miglinieks Vikšķelē atvēra basketbola skolu. Savukārt šovasar viņa vadībā aizvadīts jau 3 nometnes. Nometnes laikā tiekot pievērsta uzmanība ne tikai basketbola spēles apguvē, bet arī dažādiem audzināšanas aspektiem. Starp treniņiem nometnes laikā bērni lasa arī skolas obligāto literatūru. Bet kino vakaru neatņemama sastāvdaļa ikvienā nometnē ir latviešu filma Rīgas sargi. Labdien, paldies, mēs ņemam vērā, jā, ļoti svarīgi, jā, viņi atnāk pasaka labdien, paldies, un kaut kā sāk cienīt arī viss, kas ir vecāks cilvēks un kas te strādā apkārt, viņi sāk mācīties to darīt, mēs galdu kultūra arī bija ļoti pārsteigts, mums bija Rožērs Slaviņš bija tajā pirmā nometnē, kāda mums ir galdu kultūra, ka viņi māk smuki, lē, viņi runājās viss, bet tur, to jau arī, to mēs cenšamies viss, viņam jāpasaka priekšā, viņi ir gatavi to izdarīt. Kopš septembra Rikšķelē un Tīnūžos darbojas 7 grupas, kurās trenējas 86 bērni. Vienā grupā ir bērndārza audzēkņi, 3 puikas un meitenes. Kā atklāja sporta skolas dibinātājs, tik daudz grupas pirmajā gadā nebija plānotas, tomēr tas tikai apliecina. Bērniem ir vēlme apgūt šo komandas sporta veidu. Es pievēršu viņam treniņos visu, jo viņi ir daži no viņiem ļoti uztraucās pa katru. Pazaudēt bumu, neiemest grozi, viņam asaras pat acīs. Bet tiem mēs ļoti uzmanīgi attiecamies, kad viņiem jāpalīdz, viņus jāatbalst visu, jo viņi varbūt grib tieši viņu domā par to. Citi mums ir tādi, kas ir priecīgi tāpat. Vienāk, viņš iemet, ne, viņš ir, viņam jau ir labi, viņš atnāca šeit ar draugiem, viņš skrien, ja? Ir mākslinieka tipi mums arī tādi. Bet visi ir piederīgi šeit, tāpēc, ka bez neviena, nu, tas ir tā sportskola tāpat kā vidusskola. Te jāaiziet ir cauri un nevienam laiks neaizies zudumā. Bērni par paveikto esot jāapbalva, tāpēc nometnes noslēgumā ik viens saņem dāvanu un diplomu, kurā uzrādīti viņa personīgie rezultāti. Igors Miglinieks audzētņiem ir ne tikai treneris un draugs, bet arī elks, kuram bērni vēlas līdzināties. Kaut kam savu, viņš pasaka, ko varētu izdarīt, lai nesāpētu. Tā kā man. Viņš arī man vienreiz kaut kas sāp. Viņš man pasaka, es to izdaru, man vairs nesāp, un es varu atkal spēlēt. Viņam sanāk griezt bumbu uz pirkstu. Es to esmu izdarījis tikai 3 sekundes. Viņam sanāk ilgāk? Jā, vienu minūti. Viņš to pat caur kāju var izlaist. Pirmo gadu Igora Miglinieka sporta skola esot aizvadījis veiksmīgi. Plānoto 40 audzēkņu vietā uzņemt 86, no kuriem visi turpinās mācības arī šogad. Turklāt jau septembrī basketbola skolas filiāla tiks atvērta Salaspilī. Laura Liepiņa, Zanita Reško, Ogres televīzija.